Labrīt! Nu, pats saņēmām ziņu, ko Alberts ierakstīja sociālos tīklos, ka reglamentā esot punkts, ka vienādu punktu skaita gadījumā, ja kādai komandai ir sezonas gadā tehniskais zaudējums piešķirts, tad viņa automātiski ir zemāk. Līdz ar to sanāk, ka nu, šobrīd reāli būsim gudīgi labākā trešās līgas centra komanda Alberts. Ja mēs uzvaram RTU, tad viņi ir otrajā vietā. Nu, šitas ir pavērsies. Nē, es absolūti neatbalstu kabinetu cīņas un tamlīdzīgi. Manuprāt, tas bija pārāk bargs sots Albertam iedot tehnisko zaudējumu pret Unionu dēļ šīs vienas mazās kļūdas, bet nē, nu labi, ja tās ir reglaments, un ja mēs par viņu esam parakstījušies visi, tad nē, nu es pieņemu šo te. Varbūt tas nav no sportiski ētiskā viedokļa baigi pareizi, bet nu, tas ir likums. Un mums viņš jāievēro. Tagad paliek viena liela problēma. Mums ir jāuzvar RTU. Jo pēc tam play-offā ir baigā nozīme, vai mēs esam pirmie vai otrie. Jo labāk spēlē pret otro vietu, citas grupas nevis pret pirmo. Wow! Negaidīti, esmu šokēts, esmu reāli šokēts. Wow! Sveiciens Olafam Pulkam! Godīgi teikšu, Alberts ir labākie, bet, nu, ja tāds ir likums, f***ak, es tikai nepakāstu, ar dievu dēļ nepakāstu RTU, bet, kā jau es teicu, viss večē, viss ir pašu rokās, pašu kājās, ja, nu, es motivētu močīt, atkal mums ir sezonas svarīgākā spēle. Oh. Tā atceros pirmā spēle, kad bija Salaspīle izbraukums, pat pirmā spēle, pirmās 15 minūtes. 2-0 zaud, sadomāju, vai tas mums bija vajadzīgs. Bet pēc tam jau, pēc pirmām tam 15 minūtēm starta uztraukuma vai kas, pilnīgi viss pavērās, pilnīgi arī visi rezultāti, kādi bija paredzēti, ir pārspēti. Un sezona vienkārši tikai labām pozitīvām emocijām. Tu kā viens no lielākajiem FK, PPK faniem, tu šo regulāro sezonu ar pluszīmi vērtē un pašai kopienai tas bija vajadzīgs, ja labāk, ja lai Jurijs būtu filmējis, nevis runājies. Nu, es viennozīmīgi uzskatu, ka tas ir tikai viens liels plus gan komandai, gan trenerim izaugsmē, jo kaut kur ir jāsāk. Un, ja viņš var tikt galā ar šo komandu, tad viņš arī tiks otrajā līgā galā ar nākamo komandu. Regulārās sezonas pēdējā spēle un izšķirošā spēle. Dok, kāds sajūts? Patīkams. Kaut kāds ceļa posms tūlīt beigsies, kaut kas jauns sāksies. Nu tā tīri varbūt tās kādas sajūts, kādas emocijas. Arī jums pēdējā spēle, tomēr visa sezona, regulārā sezona beidzās. Kā ir? Daļai jūtos, jā, ļoti labi, jo nu, gribas jau tās beigas sezonai. Diezgan grūta sezona mums ir bijusi. Esam tur, kur esam tabuliņā. Varējām noteikti būt, es teiktu, noteikti varējām būt augstāk. Jā, būt nosalsījušies uz spēlēm. Mums tā lielākā problēma ir reāli, kad spēlējam pārsvarā 10, 11, 12 spēlētājus spēlēm. Nu, ierodamies, tā kā, nu, nebūs viegli, bet sajūtas ir labas, pozitīvas, varam aizķerties, varam labu spēli parādīt, tā kā. Un čaļi ir gatavi parādīt labu futbolu, un vēl jau vairāk čaļi grib pierādīt, ka mēs neesam pēdējās vietas komanda, tā kā šodien Jā, ir iespēja to izdarīt. Kāds sajūtas? Labas, gaidīšu to ilgi, pagājušo izlaidu, tāpēc vajag gribēt uzkapāt. Labi, visu sezonu līdz šim gājām, palik pēdējā spēle, vajag uzvarēt un viss. Cilvēki, kas nāk spēlēm, to ir pelnīgi. Ir jāspēlē, vēl spēlēs. Pašam iekšē jūties labi, viss kārtībā. Labi, es mierīgi spēlēm. Savu futbolu jāspēlē un visu. Diena skaista, viss kārtībā. Tas, ka trenerim Sirmi Mati, tas ir cita lieta. Tā ir viņa problēma. Būs labi. Būs labi, ja mēs spēlēsim, kā mēs spēlējām pret Olainē, tad viss būs čotka. Nu, kum, ko mēs šeit darām? Mēs esam, mēs jūs mīlam, Kaspars un Ralfs, mēs spēlējam izrādes, kurās mēs izaicinām viens otru, un skatītāji izaicina arī mums, un tas, kurš izrādēs izpild vismazāk izaicinājumus, pilda lielo izaicinājumu. Un šīs dienas lielais izaicinājums ir nostāties vārtos un gaidīt, kā no 11 metru soda sitienu punkta visa PPK komanda spēr
ar bumbu pa pēcpusē. Kolosāls monologs, respektīvi Spargelis un Bulciņa klapēs savus dubsīšus. Nav variantu. Ja Edvards spērtu, desmitgadīgais Edvards, man sāpētu vairāk nekā tad, ja PPK spēr pat dibenu. Pat pēc visiem sitieniem Ralf pakaļ nemainīs krāsu, viņu vienalga zilu, to zina visi Delfu komentētāji. Nē! Ralfs teica, ka jūs smīkstiet! Jūs spērat kā vecene. Viņš kaut ko teica arī pa māmām, bet to es neatkārtošu. Es zinu. Spēlētāji jau ir gatavi. Jau otrais, pa mani. Ja jūs zināt, ko viņš... Kas ir? Kāds sajūts ir malā? Te viņam neviena. Neviena bumba! Tētējs bija tikai Kaspars. Un Kaspars atriekās. Neprāpa. Neprāpa. Tā jā. Res no diskriminācija. Tikai es dabūju. Sārkamiņš. Nu ko, mums visi palaists, viss notiek. Evolve dejotājs sāk savu uzstāšanos. Bārbals nomals bungas. Savukārt es eju meklēt vēstītas bumbu puikām un eju uz ģērtu pēc raids bez karjeras šodien. Grablovskis un tad nu... Jāiet iedot viņam svinīgais papīrs. Kur tas rāmīts? Kur tas rāmis? Tas esot iekšā ģērtu pa labi vai kur? Rāmis? Kas par rāmi? Tas... Šitien laikam. Raits Grablovskis, paldies. Paldies Raitim par ziedoto veselību un karjeru mūsu komandā. Šobrīd tā kā pietaltot kājās un aplausiem godinātu mūsu vienu no šīs sezonas kapteņiem Raiti Grablovski, kurš beidz savu krustālu futbolus karjeru. Raits ir savu krustālu karjerā nostāvējums tās jūs pārstāvējumu būlīgas vīra, Eruno būlīgas, Ekcēnītājiem par Rīvo būlīgas, Ahilus. Veči, nezinu, man maliņā ļoti patīkami. Cilvēki atnāca, forša atmosfēra un forša, ka mēs spēlējam tiešām pēdējā spēlē par pirmo vietu. Mums ir iespēja izcīnīt pirmo vietu. Es nezinu, cik no jums ir kļuvuši par čempioniem kaut vai trešajā līgā. Es domāju, ka daži daudzi varbūt arī nekad nav neko uzvarējuši. Tāpēc, tur jā, trešā līga, bet tas ir tituls. Un davai izdarat visu. Izdaram visi kopā maksimāli, lai šodien uzvarētu. Ja? Ainar. Davai, veči, kapājām, parādām labāku sniegu, ko mēs varam, ja? Un uzvaram spēli. Davai. Futbols visiem! Zaidāvēr! Andrej, malā, Andrej! Arčā! Labi!
Spēles 25. minūte. Žīgi tavs komentārs. Nu, labi pagaidām. Kaut gan bija divi momenti, laikam, kā Daniels neies, tas to nevaru izskatīt. Komentārs vispirms puslaik. Drausmīgs. Šī ir vieta, kur tūlīt es ļoti, ļoti karsti. Tik stups, tik daudz jūs. Davai žoskāk, arī mēs kājas tik daudz mīgs solis liekam. Bišķi žoskāk, cik reiz mēs m***am tikai uz to, ka mēs kāju nenolikām žosku. Ja mēs ejam presingāt, tad ejam žoska un velkam līdz savējos, nevis pa vienam. Pirmais, kas uzreiz, es nezinu, kāpēc olienē jūs piespēlēs labi dodat visu šeit. Vienkārši tirk, pirk, šmirk, tik daudz nevajadzīgu kļūdu. Es nezinu, vai nomierināties vajag, mums sanarazējāt, es nezinu. Mierīgāk lūdzu, nu tik jūs teidami visu laiku, es saprotu, gribas, bet nu visi grib atdot to pēdējo piespēli, atdot to super piespēli, nu un... Davai, nu nevar padirst šito spēli. Nu čau! Čau! Čau, Vārčijas arī klāt! Kā man Grīņa teica, ir šos par šo spēles uznēs no radios VH šorīt. Kurš? Grīņa klēvam lielais čams uznēs. Es VH klausos un tur sāk. Kā Breideks dabūja pa pakaļu, kā viņš dabūja pa divas. Ai! Jā? Ralfi šeitā netrāpja Ralfam reizi. Breidekam visas. Kā tev šķiet? Kas ir sabalsots kā komandas MVP? Es nezinu, ka sabalsot, bet es balsot par komandu. Vienu tā komandu. Tā ir politika. Tā ir komandas idejas. Pēc tam pārunāsim. MVP? Nu, vispār viss. Nu, es domāju, ka tas, kur gols tās ir. Labi, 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 turpinam, turpinam, mončījam vēl! Davai vēl vajag! Fuh! Tā kā akmēs tos sirds novēlās. Man liekas, tos spiediens pamazinājās, es augstu, es nezinu, tāds galvu norēpu pilnīgi. Esam! PPK! Kur mēs esam? Pagrabā! Kur mēs būsim? Virslīgā! PPK! Atcerinies, sezonas sākumā mēs mērķējām uz viducīti kaut kur, nu tā bija godīgi. Tu lepojies ar savu komandu? Tā tomēr tavu komandu arī, tu kapteins cik daudz jau? Es nevarētu teikt, ka mēs tā kā tēmējam uz viducīti, jo tas bija pārāk daudz nezināmo, lai izteikt kaut kādu prognozi. Un es domāju, pēc pirmiem treniņiem man likās, ka būs daudz sliktāk. Un tad jau es redzēju, ka ir spēlētāji, kas var kaut ko paspēlēt un pienāca vēl klāt. Un tāpēc es gribēju teikt, ka diezgan, pirmajā spēlē, es domāju, mēs jau varējām pateikt, ka viduts nav tas, ko bija jātēmē. Tas bija augšgals, tur jautājums varbūt pirmā, otrā, trešā vieta, bet tāds arī bija, kā teikt, adekvātais sniegums, ko mēs rādījām. Un tas ar pēc divām spēlēm, kad mēs jau iespēlējāmies, mēs jau redzējām, kad mēs varam spēlēt. Sezonas beigas, tu esi labums ar sasniegto un komandu vai nē? Protams, jā, jo mēs tikām uz fināla turnīru, un tad redzēts, kas būs tālāk, bet tas, ka mēs pabeigsim ļoti iespējams pirmajā vietā, visticamāk, tas ir noteikti vairāk ņemams sasniegums priekš mums. Rituri čempionu titulu tādēļ beigts un iespējams, jā? Jā, iespējams, esmu slikta, jā, saņemt medaļas un atzīmēt, jā, un būt daļai no komandas tieši šajā pirmajā gadā vēsturiskajā. Tas arī, kas man vairāk laikam palikst atmiņā, ka tas tā kā pirmais gads, kurā es arī biju, ja ne visu gadu. Cām lauži pirmajā, jā. Jā, tas tā. Tas tomēr ir kaut kā īpašāk nekā tas, kad, ja komanda jau ir daudz gads, un tu pienāk klāt spēlētē, un tu it kā arī esi tikpat nozīmīgs, bet tu neesi tajā pirmajā gadā.
Man liekas, pēdējo reizi tā nervozēja, kad es nācu pasaulē, tas 85. Gada 16. Maijā. Es pieļauju, es neatceros, bet domāju, ka sajūs bija līdzīgs. Oh. Rīt spēles 91. Minūte. Sagaidīsim tos fināls ātrāk. Kāpēc viņš nesvilpi? Kāpēc viņš nesvilpi? Svilpa ātrāk! Rīt var! Grūta uzvara 1-0 par RTU, bet mēs esam trešās līgas centra zonas čempioni. Es jūs mīlu. Kristiāni, davai, rociņā sadosimies. Davai, davai! Давай, пятая рейзи. На, камшур. Čempionu spēles nekad nav. Es neceros, lai viegli kādreiz pēdējā spēle, tāpēc nekas negaidīts. Visu cieņu katram, kas šodien piedalījās un laimīgs izrādās. Man nav vārdu. Davai. Davai, veči. Laba spēle. Varbūt sūdīga. Galvenais, kad ir rezultāts paliks un spēle aizmirsīsies. Davai, veči. Futbols! Viss pirms! Futbols! Viss pirms! Futbols! Viss pirms! Pēcspēles intervija ar mūsu centra aizsargu Dāvitru Pušku. Dāvi, saki lūdzu, kāpēc tik smagnēji mums gāja? Zini kā, varbūt satraukums, zini kā, pēdējā spēle izšķirošā. Daudz, ko tas mums varēja dot un arī deva gala rezultātā. Bet, nu, nezinu, varbūt tas, ka nebija divas nedēļas spēles, nebijām gatavi, nebijām trenējušies satraukums, zini kā, pēdējā spēle, bet gala galā viss. Paldies Dievam, labi, par to arī prieks. Labas. Pirmā vieta, kā var būt cits sajūts? Pirmā reize čempions? Nu, izņemot skolas sacensības, jā, pirmā reize. Pirmā reize, jā. Skolas sacensības? Jā. Nu, varam parunāt. Pēc! Jā, jā, paldies, apsaisības arī. Pēc! Pēc! Bravo! Labākais vārstsargs no komandas Alberts 2. Es domāju, ka mēs nevaram dabūt labākā treneru balvu, jo nu, nevar vinēt treneris, kad nav treniņa. Šajā līgā visādi brīnumi var gadīt. Labākais aizsargs. Otra jauni Baigars labūs. Igor! Terminators! Jānis Pakals! Armands Zeberlīks. Žīgi ir labākais treneris. Kā var būt labākais treneris, ja nav treniņu? Kā? Trešajā līgā ir iespējas pilnīgi viss.
Nu? Viss labi, kas labi beidzās. Tavs un kungi! Šīs līgas labākais pussargs. Pārsteigums. Vaidār, kā tu jūties? Labi, labi. Paldies Albertam. Paldies Albertam. Cik daudz Albert tam izdzers? Pēc tam, cik līdīs iekšā. Vai tas bija tas, ko tu gaidīji sākošo sezonu? Nē, laikam nē. Bet tas viss laikam likumsakrīgi, ka ar tādu atmosfēru mazliet kaut kas stāvēja klāt, lai mēs paņemtu to pirmo vietu. Vai šobrīd tu apsveri domas par karjeras beigām? Nu, labs jautājums. Man liekas, ka vēl gadiņu varētu pie treneru Žigaja uzspēlēt, ja viņš nokārtos licenci. Žiga, kāds sajūts? Grūti aprakstīt, laikam, prieks. Tāds šoks, negaidīti. Nu, tu taču zini, ko mēs gaidījām no šī gada, un beigās sanāca, ka mēs tur dzeram šampanieti un ceļam kausu. Un labākais treneris. Juri, izskatās paradoksu, ka labākais treneris ir to komandas, kurai nav treneri. Nu, tas ir tas lielākais jautājums, kā var, mums laikam kopumā ir bijuši 10 treniņi. Nē, nu, varbūt tā ir meistarība bez treniņiem. Motivēt, jā. Kas ir jūsu panākuma atslēga? Labs jautājums. Man liekas, ka tas arī tas reglamenta stulbais punkts, kas ļāva mums šodien kļūt par čempioniem. Man liekas, tas ir tā, nu kaut kā saka nepelnīti, bet man liekas, ka pelnīti. Es zinu, ko šie cilvēki dara. Kāds plāns nākotnē? Karoči, pelnījām mēs to un 100 punkti. Tā lejam. Nav nekādu plānu. Līdz Romai. Mocīs ir vēl Žigu, man liekas, ka... Nē! Ej, atpūties! Paldies jums tiešām! Davai! Vācam nost! Davai! Vēlreiz liels paldies, man liels prieks šodien, kā skolniece noraudājos presenē. Tātad tas kaut ko nozīmē. Paldies. Man liels prieks, ka tiešām no jums sanāca normāls kolektīvs. Un ar visu to, ka mums nav daudz īpaši tikšanās reižu. Un liels prieks, ka lielākā daļa arī šodien šeit ir. Mums ir no manis. Mēs šodien svinam, bet es domāju, ka katrs grib tur kaut kur arī tālāk. Jā, neaizmirstam, ka mums vēl sezona ir. Es nesaku, ka šodien nedrīkst dzert. Šodien vajag dzert. Pa pārskalsēm. Vajag svinēt. Tas ir labi, paldies, brederi! Kafiju tēju, sveti bērni! No MVP! Trīs burti. Kā jūties? Nē, nu baigi, forši. Īstenībā es tiešām negaidīju. Es domāju, ka Ilmāram šodien būs visas balvas. Bet, nē, milzīgs prieks īstenībā ļoti forši. Jo arī čaļiem pateicu nelielajā runā, milzīgi paldies, jo... Šajā sezonā īstenībā sagaidāju kaut tāds sajūts, kurš saka, nebija jūtas ilgu laiku futbolam. Nebija savā zinā lika man atkal iemīlēt futbolu, jo pēdējos gados, pēdējām, tad, kad es biju Rīgas akadēmijā, tur es daudz, kur spēlēšanas netika. Un visu laiku, tad, kad tika tie spēlēšanas, bija kaut kādas traumas, kas arī tagad atkārtojās, bet, nu, bija tāds moments, kad futbols jau bija pazudis no manas dzīves, un tad pateicoties šitam projektam, es atkal atradu kaut kādu futbolu sevi iekšā, atkal iemīlēju to, un tagad... Man cilvēkais laiks ir, es pirms gada nebija neviena futbola spēle, redzēju, šogad esmu Rīdžu čempions! Jā, nu, nu, tas stāsts vispār kosmēs. Tās rītīgs dream visiem, nu, tipi tev atgriežās pucis, grijants tur kaut ko, nu. Ilmāram 15. dzīvība atkal uzvarēt. Jā, jā, šo esmu labā. 14. gados, nu, vilnīgs muriks. Nē, nice. Bet forši, tas priecēš. Labākais aizsars. Jā. Otrā elpa, otrā dzīvība, pensionāri pārņem futbolu. Bet vienkārši
Neviens jau mani nav redzējis. Es kaut kad 2004. vai 5. gadā esmu pabeidzis karjeru. Un pēc tam es kaut kur vienkārši izgāzos, kaut ko darīju, un neviens mani neredzēja. Un praktiski principā cilvēki jau nezinu. Un, nezinu, kas dzīvnieks. Es esmu. Dzīvnieks, jā. Terminātors, jā, jā. Es šogad par sevi daudz ko labu dzirdēju. Zem labas zvaigznes PPK ir piedzimis, nezinu kāpēc, visa atmosfēra un viss ir vienkārši Latvijā kaut kas tam līdzīgs nav bijis un varbūt arī nebūs. Kas to lai zinu? Esmu šokā, ka Latvijā tā var it kā principā nekas tāds. Principā viss ir elementārs. Muzons, formas, treneris, viss un visi pavēlkās. Nevajag, īstenībā nevajag citreiz cilvēkam to piki, daudz piki. Es saku, ka es klausījos daudzas informācijas, ne, mums tur 150 tūkstoši pietrūkst. Nē, vajag atmosfēru. Šis pašito cilvēku pastāstīt pats ierakstīja Instagramā. Es gribu būt jūsu sastāvā. Es Dobrecovam prasu. Kāpēc tu gribēji pie viņa? Kāpēc tu gribēji? Nu, es nebiju futbola spēlē, es nāk divus gadus. Es vienkārši saku man, domāju, iet uz zboru vai neiet uz zboru uz PPK? Es saku man, neaizgāju. Es domāju, nu, nezinu, kas tāds ir. Un es uzrakstīju vienkārši žigam. Beigās es apmierināts, tu biji forši, ir tā, nu tā ko? Es spēlēju futbolu no 6 gadiem. Esmu bijis bez mazai jau virslīgā, Dublinu trenējies Liepājā, un viss caur gājas gan pirmā līga, nezinu, kur vēl. Nu, ja ne top 1, bet top 3 PPK tošiņi. Tādā ziņā atmosfēra, visi fani, nu, visu saliekot kopā, nu, ir nereāli labi. Ir krūti tas, ka tu eji, tu atpūties, tu reāli nevis par kaut ko cīnies kaut vai, bet tu arī reāli izbaudi to futbolu, tu izbaudi atmosfēru, tā kompānija, kas jums ir, tā komanda, tas viss kopā. Veido to visu, tas ir reāli forši. Tas viss projekts kā tāds, ja sākumā tu vispār nevarēji saprast, kas tas varētu būt, un tā, ka tu tajā ielec iekšā, tu reāli saproti, kas tas ir. Pirmā zorka. Otrajā līgā es gatavs spēlēt, un tur varētu būt par treniņu. Tukums. Komanda, par kuru mēs nezinām pilnīgi neko. Absolūti neko. Pie šīs dienas, kad ir play-offs, es domāju, ka visi gribam arī turpināt. Nebūs viegli, bet kurš teica, ka mums kādreiz ir viegli vai ne? Nu, es jau sen gribēju. Mans sapnis bija uzspēlēt pa PPK. Tik ilgi gaidīju šo momentu, patīkams satraukums.